tā laikapstākļos jau jūtams, ka pavasaris ir atnācis un par to liecina arī skaļās putnu balsis. Aizvadītajā nedēļas nogalē īpaši daudz viet varēja dzirdēt klaigājiem gaiputnus, kuri ir atgriezušies uz Latviju. Gan zosis, gan pīles, gan dzērves. Pati pamanīju vairāk uz gulbju kāšus, kas arī svētdienas pēcpusdienā laidās pāri Vidzemes augstienē. Tā kā tik tiešām pavasaris ne tikai dabā un laikapstākļu jomā ir jūtams, bet arī jau saklausāms no putnu balsīm. Bet jā, šī rīta aktualitāte numur viens ir, protams, tas, ka daudz viet Latvijā ir sabiezējusi migla, kas jau vakar vakarā pakāpeniski pārklāja valsts lielāko daļu. Un šorīt, jā, vietām redzamība sarukusi no 100 līdz 200 metriem. Sliktāka situācija ir valsts centrālajā daļā, kā arī vietām Kurzemes vidienē. Un arī Latvijas valsts ceļa operatīvā informācija liecina, ka daudz viet Rīgas apkaimē, tāpat arī Vidzemē, apgrūtināti braukšanas apstākļi tieši dēļ miglas. Diena gaidāma lielākoties apmākusies, un arī dienas pirmajā pusē daudz viet saklabāsies migla un dūma, ka vairāk nokrišņu dienas gaitā ir gaidāmi valsts austrumos galvenokārt Latgalē, brīžiem līs arī stipri un intensīvi, bet dienas gaitā arī citviet valstī ir gaidāms lietus. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē no plus 3 līdz plus 5 grādiem, valsts centrālajā daļā plus 5, plus 6. Valsts austrumos gaisa temperatūras svārstīsies no plus 4 līdz plus 6 grādiem, bet vietām Vidzemes augstienē ap plus 2, plus 3. Rīgā rīts ir miglēns, šobrīd gaisa temperatūra plus 4 grādi, dienā tā sasniegs plus 5, plus 6 grādus. Dienas pirmā puse joprojām saglabāsies ar dūmaku un miglu. Kopumā diena gaidāma apmākusies un arī Rīgā ik pa laikam ir gaidāms lietus. Līdzīgi laikapstākļi saglabāsies arī turpmākajās dienās, bet šī brīža prognozes liecina, ka sākot ar ceturtdienu laikapstākļi pakāpeniski uzlabosies. Naktīs gan ir gaidāms neliels sals, bet nokrišņu kļūst mazāk un biežāk uzspīdēs saule.